Re! Viss ēters ir te! Centrā esošā rokām veidotā spūguļbumba nes nosaukumu spūguļkuņģis. Saistībā ar to, ka diezgan daudz veselības un psiholoģiskas un emocionālas problēmas izriet no kuņģa, un līdz ar to ārsti arī mēģina un cenšas arī atrast varbūt tos iemeslus cilvēka kuņģī un arī sāk to ārstēšanu. Tā kuratore Zana Onskola raksturo vienu no Evelīnas Deičmanas izstādes daļām, kas skatām laikmatīgās mākslas centrā KIM. Kopumā tie ir 14 objekti četrās telpās, kuras Vācijā mītošā mākslinieca ir radījusi pēdējo 3 gadu laikā. Katra telpa ir tā kā tāds cita scenogrāfija, cita sajūta, diezgan daudz tika strādāts ar krāsām, un katrai telpai ir tāda sava varbūt arī nozīme. Un, man liekas, ļoti interesantā saspēle starp vizuāli, kā ļoti priecīgu un krāsainu, klātbūtni dažādu veidu darbiem, bet tomēr arī tematika ir samērā vietām arī skarba, reāla, bet izstādes tā kā tas noslēguma motīvs ir tāds, ka tomēr labajam, teiksim, jāuzvar negācijas. Tie ir gaismas, skaņas un kinētiski objekti. Tie ir gleznojumi un tekstilmāksla, kas aicina ieklausīties sevī notiekošajos procesos un vēstures atstātajā mantojumā. Un kā liecina izstādes nosaukums – dejorgāns, reizē tā ir arī kustība. Līdzās Evelīnas Deičmanas izstādē KIM skatām arī Leonarda Laganovska fotogrāfiju sērija Galeristes portfolio. Šis stāsts ar vienu galveno varoni ir tapis pirms 27 gadiem, un vismaz Latvijas mākslas vidē joprojām nav novecojis. Mākslinieks atzīmē, ka lielāko daļu mūsu galeriju vada dāmas. Lai uztaisiet izstādes bez galeristu, to nevar izdarīt pilnīgi mesterīgi, un tāpat arī muzejā. Un es, kā saka, pilnīgi spiests. Komunicēt ar to sieviešu milzīgo armiju, un tad ir tie tādi secinājumi un pārdomas par to. Izstādē redzam 18 no 37 stāsta kadriem. Katrā no tiem galeristi ir aizņemta ar kādu ikdienas jautājumu. Ar kādu tieši, to mākslinieks smeļas sieviešu žurnālu virsrakstos. Un es paņēmu visu tos virsrakstus, jo tas viņam aktuāli, man nav jāizdomā nekas. Tajā žurnālā strādā ļoti nopietni marketologi, baigie speciālisti ar lielām gudrām galvām, un es vienkārši paņēmu visu tos virsrakstus, uztaisīju sarakstu, sarunāju modelu un nofotografēju. Šeit viņi, piemēram, uztraucās par savu ādas kvalitāti. Varbūt ir speciāla kosmētika galeristiem, jeb kā, piemēram, iedarbojas glezniecības uz elpošanas un gremošanas sistēmu. Tā arī vesela zinātnes tēma. Vēl galeriste gaida mākslas pircējus, meditē, plika, staigā pa galeriju, aprēķina bilanci un dara daudz ko citu. Leonarda Laganovska radītais stāsts par galeristi, kā arī Evelīnas Deičmanas darbu izstāde, laikmatīgās mākslas centrā KIM būs skatām līdz 29. janvārim. Jānis Lācis un Dainis Lācis, Latvijas televīzija.